Ir svētdiena, 20. augusts. Šī diena noteikti paliks Talsu luterāņu draudzes locekļu atmiņās, ne tikai tāpēc, ka baznīca svin 450 gadu jubileju, bet arī tāpēc, ka baznīcas tornī nu tikšķi pulkstens un pavisam tūlīt notiks pirmizrāde mūziklam Vien puteklis. Baltā Talsu evaņģēliskā luteriskā baznīca ir ne tikai senākā mūra celtne, bet arī vecpilsētas seja un sirds. Līdz ar baznīcas 450. Jubileju tā iegūsi jaunus vaibstus. Divi balti un divi melni pulksteņi, kas izskatās gluži kā vēsturiskās fotogrāfijās, tika atklāti pirms svētku dievkalpojuma un Talsu vecpilsētā ieskandināja īpašas un vēl nedzirdētas skaņas. Atjaunotie torņa pulksteņi ir modernākie Latvijā. Tie savienoti ar satelītu un rādīs pilnīgi precīzu laiku. Evaņģēliski luteriskās draudzes mācītājs priecājas, ka turpmāk draudzei būs iemesls ne tikai simboliski skatu uz augšu vērst, bet palūkoties torņa virzienā arī tīri praktiski. Mēs esam atguvuši mūsu vecajai baznīcai acu gaismu. Man tā gribas sacīt. Tie ir ilgi gaidītie mūsu torņa pulksteņi. Pulksteņu atjaunošana izmaksājusi nepilnus 30 tūkstošus eiro. Ideja, kas radusies pirms vairākiem gadiem, kļuvusi par realitāti pateicoties tik daudziem cilvēkiem, kas organizējuši koncertus un vākuši ziedojumus. Kā dzīst Rīgas arhibīskaps Jānis Vanags, viņa visvairāk iepriecinājas tieši Talsu draudzes dzīvīgums, rosība un inteliģence. Es tā redzu, ka baznīca ir labi uzturēta un atgūst pulksteni, un arī pulkstenis savu skaņu ir iegūst, tas ir brīnišķīgi, bet senie latīņi teica, ka ne mūri, bet vīri ir pilsētas aizstāvi un sievas, kas redzēja pārsvarā gan sievas šeit dievkalpojumā, ka tie cilvēki, kas tajā baznīcā ir, tas jau ir tas īstais prieks un īstais dārgums. Savu vērtību un īpašo talantu talsinieki parādīja arī svētku noslēgumā, kā dāvanu baznīcai, pasniedzot pasaules pirmizrādi Vien puteklis. Mūzikls ir stāsts par trim jauniešiem, kuri tiecas pēc popularitātes, tomēr beigās saprot, ka patiesā laime ir Dievā. Dziesmu pa dziesmiņai gada laikā mūziklu radījusi Elīna Lāce. Viņa to sauc par lielu avantūru un uzdrīkstēšanos. Šovakar es skatījos, kā katrs no dalībniekiem tēlo, un man likās, pilnīgi katrs ir īstais cilvēks savā vietā. Lai gan es pirms tam varbūt šaubījos, vai kur uzrunāt un kur izvēlēties, bet viņi visi tik ļoti iejutās. Un tiešām gan mūziķi, gan viss tehniski. Nu, tas tā ir dāvana man mūsu baznīcas jubilējā iespēju šo īstenot. Tas bija ļoti fantastisks pārdzīvojums man, un beigās arī bija tā kulminācija, kad asaras sāka birt un domāju, o jā, tā ir vērtība. Vai baznīcā vajadzētu šādus mūzikus? Noteikti, tāpēc, ka tas iedvesmo, tas padara baznīcu vairāk pieejamu cilvēkiem, mums parastai tautai. Mēs varam nākt šajā garīgajā namā, veidot attiecības ar Dievu, personīgās attiecības tādi, kādi mēs esam. Ļoti dažādi. Katram baznīcānam ir jākalpo ar tām dāvanām, kas viņam ir, un mums viņas ir tik dažādas, un mums Elīna ir vīzijas un radošums, un viņai nokrīt no debesīm vienkārši mūziklis. Mums citiem atkal padodās darīt kaut ko citu, un kad mēs to liekam kopā, un ja sanāk mūziklis, es domāju, tas ir lieliski. Pirmizrādes vakars lūtināja ne tikai ar atzinības vārdiem, bet nereizi vien izskanēja arī jautājums, kad mūziklu varēs noskatīties nākamo reizi. Un visticamāk, ka lielās intereses dēļ skatītāju cerības nākotnē varētu arī piepildīties. Sanita Liepiņa, Baiva Bemberga, Ģirds Grenevics, Talsu televīzija.